nemācīsies, ka nekad nedrīkst visu atlikt uz vēlāku laiku, jo vēlāk nekad arī nebūs laika. Man patīk mācīties. Sēžot mājās, sēžot pie galda un kaut ko ēdot. Man vislabāk patīk mācīties mājās vienam pašam klausoties mūziku. Es man mācīšies, ka jābūt stiprai, pārliecinātai par sevi. Es gribu, lai pie skolas ir kārtīgi. Kopā ar bērniem bērnu laukumiņā mēs spēlējot spēles apguvām latviešu valodu, sportu, ķīmiju, fiziku, matemātiku un zīmēšanu. Es domāju, ka viņi iemācījās vairāk pavadīt laiku, nesēžot mājās pie datoriem un pavadot ar draugiem ārā, spēlējot kaut ko, līdz ar to iemācoties. Un viņi arī iegūja kaut kādu savu veidu pieredzi par to, kādas spēles var spēlēt ārā. Un ko viņi arī var darīt turpmāk, lai viņiem nebūtu garlaicīgi un viņi varētu turpināt šīs spēles spēlēt, attīstot savu zināšanas dažādos mācību priekšmetos. Projektā un apmeklējot laukumiņu, kur jaunieši viņiem daudz ko māca un kopā ar viņiem rotaļājas iegūmums ir tas, ka viņi iemācās komunicēt viens ar otru daudz labāk. Viņi iemācās saprasties ar vecākiem jauniešiem un viņi savu laiku nevis vienkārši nodauzās, bet viņiem ir tikai sastruktūrējās tas laiks. Šī ideja ir ļoti forša un šī ideja noteikti jāturpina, jo rocēni, manuprāt, ir pirmie, kas to dara un bērni ir ļoti, ļoti atsaucīgi. Arī tie, kas piedalījušās, gan jaunieši, gan arī no rocēna domas nāca meitenes piedalījās, ka tā ideja ir tāda, ka viņu vajag turpināt, attīstīt un mācīt vēl visu kaut ko, mācīt viņiem spēlēties, mācīt viņiem spēles dažādas. Un lai viņi paši, pēc tam lielākie bērni, varētu atkal citiem mācīt un lai viņi neklīstu kā apkārt. Tā kā es domāju, ko vēl tur varētu darīt, es domāju, ko jaunu tur vairs nevajag izdomāt, vajag turpināt to, kas iesākts. Es pats iemācīsies to, ka bērni ir ļoti dažādi tiešām. Sākumā man likās, varbūt viņiem nebūs tas tik izteikti, bet uzreiz ir redzams, kurš ir līderis, kurš nē. Un to, ka tas ir diezgan grūti arī ar viņiem sadarboties, jo mums tomēr ir dažādas vecuma starpības un arī nu, nav tik viegli, jo citu vēl nemāk tik izteikti runāt varbūt un tad ir grūti saprast un tad jāpaļaujās kaut kā. Spēlējoties ar bērniem, es iemācījos viņus tā kā vairāk varbūt koordinēt tā, lai viņi neskrietu baros, bet tā, lai viņi tā kā stāvētu rindiņā un varētu pienācīgi sagaidīt un visu tā kā tiešām izdarīt un iemācīties. Iemācījos arī tika vadīt tās pašas spēles un runāt ar bērniem, komunicēt ar viņiem, kā labāk, kā varbūt nevajag darīt un tā. Vecākiem es gribētu teikt, lai viņi tā kā vairāk nevis dzītu, bet rosinātu viņus doties ārā un spēlēties, nevis pavadīt laiku iekštelpās un izmantot mūsdienu tehnoloģijas un pārmērīgi ar viņām darboties, jo tomēr laukā ir labāk pavadīt laiku, nekā sēžot iekšā bezgaisā un laukā viņi satiek draugus, viņi var, es nezinu, darīt visu, ko viņi grib. Es jau vasarā esmu iemācījusies daudz ko, lasīt, rēķināt, bet sarāk man patīk rēķināt.
patīk atrakcijas. Man patīk spēles. Jā, man patīk eksperiments. Un ko jūs esat iemācījušies šovasar? Kur man pamāca? Kā olā iedek pudelē. Un kā var izmēt ārā. Kuras atrakcijas visvairāk jums patīk? Šitā. Nu, kuras tās ir? Kuras spēles jums vislabāk patīk, ka jaunieši var? Riču raču. Tur, ko jāskaita, jā? Jā. Nu, un ko jūs vēl gribētu, lai jums iemāca šovasar? Citāds eksperiments. Man patīk visvairāk šo spēles un eksperimentu. Jo eksperimentos tā, nu, tā forši, bet spēlēs ir tā interesanti, var sadrūpēties kaut ko. Preview. Mācīt mazākos nav nemaz tik vienkārši, jo katrs domā savādāk, un viņš saprot tik, cik viņš saprot. Citam iet vieglāk, citam netik viegli. Bet tas patiesībā ir ļoti interesanti, jo tā kā mērķis sasniegt kaut ko, nu, iemācīt tam mazajam kaut ko apgūt un tā. Viņas tā pašā vēsturē tu māci viņam, tu pats atkārto tā kā to vielu. Tā ir laba mācīšanās arī pašam, mācot citu. Pat es iegūstu, nu, es principā atkārtoju savas zināšanas, tā kā iemācos tās lietas, ko jau es it kā zinu, bet tā kā pa jaunam. Un iemācu mācīt, tas arī ir labi, pieredze rodās kaut kādā ziņā. Brīvlaikā mums notika sociālo zinību darbnīcas, kurā apmainījāmies pieredzē ar kolēģiem no pašiem mazākajiem skolnieciņiem, kas jau sāk mācīties pirms skolā, līdz vidusskolai, kas apgūst sociālās zinības un dažādas prasmes, zināšanas, arī citos priekšmetos, kas ir saistībā ar sociālām zinībām. Un šī sadarbība savstarpējā gan skolām novadā, gan arī metodiskajām apvienībām ir ļoti vērtīga, ka mēs sarunājamies savā starpā, uzklausam viens otru, apzinām problēmas un arī tiekamies. Sarunājamies, domājam, ko darīt, kā labāk darīt un uzklausam viens otru pieredzi. Darbā ar dažādām metodēm, jo skolotāji nepārtraukt sev pilnveido un brauc uz kursiem, bet šīs zināšanas ir paliek pie viņa, tās netiek nodotas tālāk. Un ir tiešām interesants metodes, ko izmanto pirms skolu. Viņas var izmantot arī sākuma skolā un pielietojot aizvien sarežģītākas atkal metodes, papildinot viņas, šīs metodes var strādāt arī vidusskolā. Jābūt gatavam mācīties visu mūžu,
ka nekad nebūs tādas zināšanas, kas ir kompakts un vairāk kārpus tām, kas nav jāzina. Manuprāt, iemācīties mācīties, tas ir pats svarīgākais. Un tieši tas ir tas, kas cilvēkam liek panākt to, ko viņš vēlās. Jo nevienu lietu mēs neapgūstam piedzimstot, mums viss notiek caur mācīšanos. Tad, kad cilvēks pieaug, tad ir būtiski, vai viņš attīstās vai nē. Un, ja viņš ir iemācījies mācīties, tas ir augt jaunas zināšanas ar jebkuriem līdzekļiem, tad viņa attīstība neapstājas. Viņš mācās un seko visam līdzi. Un skolotājs jau ir tāda būtne, kurai jāmācās bez pārtraukuma, jo viss mainās pārāk ātri, un ja mēs nemainamies līdz, tad drīz vien mēs ar bērniem un skolēniem runājam divās dažādās valodās. Manuprāt, ka tā ir prasme, kur ieliek pašā skolas sākumā iemācīties, mācīties. Gribēt uzzināt kaut ko jaunu, jebkurā variantā.